Krievijā notikušajā avārijā, kad sestdienas naktī saskrējās no Rīgas braucošais ekolaines autobuss ar vietējo, izvairīties no sadursmes neesot bijis iespējams. To apliecina ekolaines video reģistratora fiksētie kadri. Tā kā avārijas izraisītājs neapšaubām bijis otrs autobuss, tā apdrošinātājs arī sekšot visus zaudējumus bojāgājušo tuviniekiem un cietušajiem. Nelaime likusi vēlreiz pārdomāt drošības noteikumus un pastiprināt sekot līdz tam, lai pasažieru autobusos piesprādzētos. Turpina Liena Baris, Sermule. Informācija, ka avāriju Krievijā izraisīja pretim braucošais autobuss, parādījās teju uzreiz. Taču nu tam gūts apstiprinājums arī no video reģistrātora, ar kādiem ir aprīkoti visi ekolaines autobusi. Ierakstā var redzēt, ka sadursmi izraisījis pretimbraucošā autobusa vadītājs, kurš negaidīti izbraucis pretējā braukšanas joslā. Ekolaines norāda, ka avārijas raksturu atklāja arī tas, kur sadursmes brīdī sēdējuši visi bojāgājušie. Viņi sēdējuši ļoti konkrēti šoferim aiz muguras. Tieši tie gājuši bojā tieši tā daļa, kur iedrāzās pretimbraucošs autobus, tātad viņš iedrāzās šoferim gar malu un arī tie, kas sēdēja šoferim aiz muguras. Nav ziņu, vai visi pasažieri autobusā bija piesprādzējušies. Noteikumi paredz, ka pasažierus nemaz nedrīkst pārvadāt, ja tie drošības jostas nelieto, norāda CSDD. Ekolaines saka, ka trieciena smaguma dēļ tas gan nepasargātu minētos pasažierus, taču atzīst, ka pārējos, kas guvuši traumas, gan. Tāpēc tagad tam pievērsta pastiprināt uzmanība. Tieši Krievijā, starp citu, ir tāds likums, ka jābūt visiem autobusiem aprīkotiem ar siksnām. Tas jau kaut kādu laiku viņiem bija pieņemts atpakaļ. Un mēs noteikti, ka cilvēkiem ziņojam, lai viņi sprādzējās, un kā man šodien ziņoja, kas pie autobusa, kas jau tālāk ir braukuši, kas stjuart visiem ir par to paziņojis, un visi ir pilnībā klusi piesprādzējušies. To man ir ziņojuši jau šodien, tāpēc, ka mums jau autobus tāpat kursē, kā viņi kursē iepriekš. Tikmēr saistībā ar avāriju turpinās seku apzināšana un kompensāciju jautājumu kārtošana. Iesaistījusies arī ārlietu ministrija. Atgādināšu, ka ekolaines autobusā gāja bojā 4 cilvēki un tikpat otrā. Bet traumas guvuši kopumā vairāk nekā 20 pasažieru. Tie, kur tika hospitalizēti, tie jau ir no slimnīcas izrakstīti un devušies katrs attiecīgi vai no uz Latviju, jeb arī tālāk uz Maskavu. Tad tie, kuri, diemžēl, ir gājuši bojā, tiem tika palīdzēts ar nepieciešamo formalitāšu nokārtošanu, kā arī saziņu ar viņu tuviniekiem. Un tā kā viss šīs personas bijuši apdrošināts, tad sadarbībā ar apdrošinātā kompānijām tiek risināts arī jautājums par viņu mirstīgo atlieku transportēšanu. Apdrošināšanas kompensācijas pienākoties neatkarīgi no tā, kurā valstī, Krievijā vai Latvijā, tuvinieki bojāgājušo izvēlējušies apglabāt. Arī cietušie var pretendēt uz atlīdzību. Liena Barisa, Armulainis Kupčs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.